Uz izlases ir izsaukuši arī vairākus tos mūsu Eirolīgas večus, tā kā šobrīd starp Pulebu un FIBA tur ir beigais Kariņš. Kad mēs zināsim, vai viņi vispār būs? Es domāju, ka šajā jautājumā visticamāk skaidrība būs, domāju, tuvākajās dienās vai šīs nedēļas laikā. Ļoti iespējams, ka, ja viņi būs, tad viņi parādīsies tikai uz spēli Rīgā pret Zviedriju, jo 23. Datumā viņiem visiem ir Eirolīgas spēle un nākušā dienā mums ir izbraukuma spēle Turcijā, ja, tā kā praktiski viņiem ierašanās uz spēli gan izvēl neiespējami, ja, jeb arī tieši pa taisno no lidostas uz spēli, kas nebūtu loģiski un tā kā ja šāda iespēja būs, tad viņi parādīsies šeit Rīgā uz spēli pret Zviedriju. Dzirdēju, ka pavija arī Amerikas Savienotajās valstīs. Ko darīt tur? Jā, paviesojos divos NBA klubos, tātad Dallas Mavericks un San Antonio Spurs. Vairākas universitātes apmeklējām treniņus. Ļoti interesanti tāds pieredzes apmaiņas brauciens. Jā. Pastīties, kā viņi gatavojās gan NBA komandas, gan attīstības līgas komanda jā, no Dallas, no Texas. Tātad, gan universitātes. Jā, ļoti interesanti bija ļoti daudz iespaidu, ļoti daudz jaunas pazīšanās. Tā ļoti vērtīgs braucis. Gregs Popovičs, kas tu viņš cilvēks? Sanās parunāties? Jā, parunājāmies minūtes 10. Parunājāmies, bija rīt treniņš viņiem. Visi treneri pienāca pie mums, apjautājās, kā mums ir, vai mums nevajag kaut ko palīdzēt. Un tā tālāk. Ļoti patīkams sarunbiedrs, ļoti pozitīvs. Tā kā var teikt tikai visu to labāk. Nu, viņš ir ļoti slavens tam savām intervijām, tādā interesantā. Vienkārši viens pēc vienu runājot, viņš arī kaut kas līdzīgs? Nē, viens pēc vienu. Viņš ir daudz runātīgāks, atvērtāks, bez varbūt tāda sarkasma un ironijas piedevs, jā, kāds ir intervijās. Nē, personīgās sarunās viņš pavisam savādāks. Pa Dāvu Bertānu kaut ko runājot? Jā. Pāris vārdos, nu, kā jau droši vien ierasts amerikāņiem, jā, izteic tikai to labāko, ka viņš ir ļoti lieliska personība un ļoti svarīgs. Un tā tālāk, cik tur bija pieklājības frāzes, bet vai cik bija, teiksim, tāda politkorektums, to mēs nezinām, bet karā ziņā Dāvs tiešām tāds ir, jā, kāpēc tas spēles laiks šobrīd viņam nav tik liels. Nu, droši vien treneriem tur savs skatījums, jā, un tam mēs tur nepieskārāmies tik ļoti, jā, bija tur pāris frāzes, bet Dāvs pats arī nebija apmierināts īsti ar to, kad šobrīd tas spēles laiks ir tāds, jo nekādas indikācijas pirms tam it kā nebija. Bet, nu, es domāju, ka viņam iespēja vēl būs, ja sezona ir gara, viņam būs iespēja sev parādīt, un es domāju, tad tālākais jau no viņa paša atkarīgs ir. Pirms Eiropas čempionāta bija tāda maza vētra basketbola sabiedrībā par Freimani un Bērziņu, ka šiem diviem pieredzējušiem vīriem nedēļ iespēju apliecināt sevi treniņos. Kā tagad ir? Freimans ir iekļauts? Freimans ir iekļauts kandidātos, jā, ļoti iespējams viņš būs. Šodien pat ar viņu telefonu sarunu man bija, viņš ir gatavs braukt. Uzaicinājums tiks izsūtīts, kā virzīsies šīs lietas tālāk, jā. Atkal jāpagaida pavisam burtiski šī te nedēļa, un es domāju, skaidrība būs daudz lielāka. Eiropas čempionātā mēs beidzot redzējām Latvijas izlasi ar Porziņu, tā bija pavisam cita izlase. Tagad ir tāds risks, ka nebūs ne Porziņa, ne arī Eirolīgas spēlētāji. Kā tā mūsu izlase izskatās bez šiem mūsu top večiem? Protams, viņi būs savādāk, šī spēles dinamika, varbūt tās uzbrukuma talants būs savādāks, ja netika augsts, to mēs lieliski redzam, ja, kā puišiem iet arī starptautiskajā arēnā, bet viņa būs savādāk, bet es domāju, tā ir lieliska iespēja šiem te spēlētājiem, kas varbūt bija otrā plāna lomās izlasē šī pēdējā Eiropas čempionātā, parādīt, ka viņi ir augsts līmeņa spēlētāji, kad arī viņi var sasniegt vajadzīgo rezultātu, ja, es domāju, tā ir lieliska iespēja. Tā tad iznāk tādā jaunā gaismā, jaunā amplovā, ja parādīt, ka viņi varbūt arī līderi arī izlasē.